Labdien! Šajā video es parādīšu, kā jums redzīt preses savā veikalā. Tas redzīt preses ir viena adresa BKM LV administrator, otra adresa ir RUBKM administrator. Ko tad darām? Ievadams at lietotāju vārdu un paroli. Es jums kādā no iepriekšējiem epastiem nosūtīju tos datus. Spriežam login. Ko darām tālāk? Lai rediģēt preci, ejam content, articles, nebūs saraksts ar visiem nepieciešamiem paketiem. Piemēram, izvēlamies Amerika visiem. Te redzēt ir parādījis precis nepieciešamies kods. Ko mēs darām tālāk? Nepieciešams papildināt kādu informāciju. Lai papildinātu informāciju, man brīvi kaut ko ierakstīt. Tad jūs spiedat save, lai save and close. Redziet, tas ir mozaika SM preci, ja? Tad, ko mēs darām? Mēs saglabājam, nu tā teikt, izmaiņas. Tad te ir poga, un priedi apskatīties. Tad mums ir sadarba visas preces. Un varpai meklējam, kur mūsu prece atrodas. Faktiski, te ir prece, un tas patika bija pievienojuši. Noņem pievienotu informāciju, kur vienkārši izdosiet lauka, spiediet sevi klaus, vai vienkārši sevi, dējam uz prece, apjaudojam lapu. Kā redziet, vairāk mozaika SM tās informācijas nav. Ir tā, ka jūsu mājas lapa ir divas valodas, un tā to atsevišķi redzīja viskas ir latviešu valodā, un rubeka MLV, tā ir valodas versija. Ko darīt var tā pats ejam content, articles, izvēlēmies nepieciešamo veci, kuru vēlamies redzēt, atveram to, un ko mēs varam izdarīt, varam pievienot vēl kādu attēlu. Ja mēs ejam pievienot attēlu, atvērsies loks, un var jebkuru attēlu tā teikt pievienot. Spiežam save, tāpēc ir mozaika M, tad mēs viņu izvēlamies. Tagad gan būs krievu valodas versija. Ejam uz visas preces. Atrodam vajadzīgo, tā teikt, preci. Kā redziet, preces apraksts ir pamainījies. Un te ir te viena niance, ko es jums par bildēm teicu, ka ja mēs rediģējam, lai izmaiņas var redzēt uzreiz, šeit viņas dažreiz neatspoguļojas. Spiežam šeit uz trīs punktiem New Incognito Window. Rakstam ru.bkm.lv. Atveram. Un faktiski varam redzēt uz visām precēm. Atveram sadaļu visas preces. Pēc Control Find atrodam pareizo preci. Redziet, tā ir pamainījusies. Ko mēs tagad darām? Mēs ejam atpakaļ uz raksta redzēšanu. Izdiešam nevajadzīgu informāciju. Vai otrādi papildinām vajadzīgu informāciju. Atjaunojam lapu. Un mēs kārtībā. Redziet, šeit mēs apritīmu, bet atverot privātu logu. Mēs atversim. Redzēsim, ka viss ir korektu. Tā, ka tam vajag. Liels paldies par uzmanību, ja rodas kādu jautājumu. Droši.